Mēs turpinām satikt, iepazīt dziesmu svētku dalībniekus. Jā, pirmīt mēs redzējām, cik enerģiski un sparapilni vēl ir latgalieši. Kā veicās Kurzemniekiem no Saldus? To daļu noskaidrosim. Ilze, labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, arī skatītāji! Labrīt, labrīt! Es domāju, ka enerģijas ziņā Saldus novada dejotāji nu nekādīgi neatpaliek no Latgales. Un šajā rītā viņi padalīsies ar dažādiem padomiem, ko varbūt ņemt vērā vēl atlikušajās svētku dienās. Bet vispirms jau noteikti Krista jājautā kaut kas jums, jo jūs esat koordinatori. Un svētki jau nav tikai šie te skaistie koncerti, ir daudz mēģinājumu un, protams, gatavošanās sākas jau arī mājās. Kas tad ir bijuši lielākie izaicinājumi, lai tiktu līdz šajienai un varbūt lielākie izaicinājumi šajā svētku nedēļā? Nu, pirms svētkiem noteikti mums lielākais izaicinājums bija, kā tikt uz Rīgu, vai runāt ar Latvijas dzelzceļu, lai pasūtu mums kārtīgu vagonu, un visi 616 varam atbraukt, jo, kā jūs zināt, autobusu problēma pastāv visā Latvijā. Tā kā transporta loģistika bija viena no problēmām, un, protams, izmitināšana, ēdināšana, lai visiem būtu kārtīgi enerģija, ko nu, tā uzņemt, lai varētu arī to dot skatītājiem. Un šajā nedēļā, tad, kad liekas, ka viss ir saplānots, tad pirmdienā mēs secinām, nē, pārplānojam, jo dzīve ievieš savas korekcijas, līdz ar to domājam, plānojam un turpinam vēl līdz svētdienas naktī, lai visi var veiksmīgi atgriezties mājās. Nu, tā ir. Ir lietas, ko nevaram paredzēt. Bet tagad dodamies pie Ilzes un Aivara. Jūs esat senioru pāris no deju kolektīva. Nu, kā tad ir? No kurienes šī mīlestība pret deju un kā to saglabāt gadu garumā? Nu, es domāju, ka nu, tāda enerģija, piemēram, kur mums laimēja ieskapsies kāds priežu mežu blakus ir, enerģiju var uzņemt vai no rīta pastaigājoties. Un augstā rīta duša. Možums visai dienai. Jā, un mans otrs jautājums patiesībā bija, kā tad uzturēt šo možumu, jo noteikti, ka mēģinājumi nav pārāk viegli, un vakaros tas nogrums piezogas klāt. Tāpēc jūs sakat blakus priežu mežu un pastaigas. Baudot un priecājoties par deju un mūziku. Jo vai jūs esat redzējuši kādu noskumušu dejotāju? Jā. Protams, ka ne, visi vienmēr ir smaidīgi. Madara, tagad nākšu pie jums, jo šie ir jūsu pirmie deju svētki. Kā jūs, prāt, cīnīties ar uztraukumu, uzejot uz vai nu skatuves, vai nu izdejojot Daugavas stadionā? Pirms iziešanas uz skatuves noteikti uztaisīt kolektīvu rituālu, kas apvieno dejotājus un stiprina tos, kopā uztais kolektīvu sajūtu un dejojot domāt tikai par deju, jo kā es uztaisīšu pašu savus soļus un domāt par to, ko šī ideja nozīmē tev un pārējai publikai un vienkārši izbaudīt to līdz pēdējiem. Bet kādas ir bijušas šīs emocijas, ņemot vērā, ka šie ir pirmie dziesmu un deju svētki? Es noteikti nebiju gaidījusi visu to, kas notika. Pēc video, ko es kādreiz biju redzējusi, es nekad nebiju domājusi, ka es šeit atradīšos un man būs iespēja dejot. Bet sajūtas noteikti ir neaprakstāmas un ar visām gaismas instalācijām tas ir vienkārši vienreizē. Un Kristi, jautājums arī, Zanis, atvainojies, jautājums arī jums. Es zinu, ka mēģinājumos ir arī pamatīga līs. Kā tad tikt pāri šiem te lietainajiem mirkļiem un kā tas varbūt ietekmē šo te deju? Ziniet, man liekas, ka nav īsti nemazām iespējams tikt pāri, tas ir vienkārši jāpieņem, jāuzvelk mētelītes un tikpat smaidīgam jāatgriežas laukumā un jādara tas, kas ir jādara. Un jo ātrāk mēs pieņemam to situāciju, kāda viņa ir, un ātrāk sākam dejoticiet, man lietas nav problēma, lietas ir tikai maziņš izaicinājums. Un tas savā ziņā pat kaut kur atkal atsvaidzina, atkal iedot to možumu un to enerģiju, kas varbūt ir paklīdusi kaut kur dienas gaitā. Bet nu, es jūs iepriecināšu, jo turmākajās dienās lietas vairs galvaspilsētā nav gaidāmas. Un tagad jau būs vairāk jādomā par saules aizsarkrēmu un kādu cepurīt un arī noteikti ūdeni. Bet vēl es gribēju pajautāt, vai jūs man varat iemācīt varbūt kādu deju soli, bez kura deju svētkos nu nekādīgi nevar iztikt? Kāda deja nav iedomājama bez deju svētkiem? Cūkas driķos! Nu, tad veidojam apli. Tā, es atstāšu. Jā. Nē, es neņem. Ei, tā, lai, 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 tā
sieva laiska, lai ir laiska, skaista, labi tāds, lai ir laiska, skaista, labi tāds. Nu, malači, kā tie dejotāji visi iztur? Es nezinu. Spēku un izturību. Kolēģi, vārds jums. No, Ilze, paldies, mums Ilze, gan ir aizdomas. Mums gan ir aizdomas, ka tev tur daudz kas nebija jāmācās, ja pavisam godīgi. Bet jā, visu cieņu par izturību, patiešām un par enerģiju. Jā, man kā kursim arī prieks, ka kurzemnieki pēc savas enerģijas un spara neatpalika. Nē, maz neatpalika, tiešām neatpalika.